Sveiki! Mēs esam Pāvils Paunskolas pašpārvaldes dalībnieki. Šodien ir mūsu otrais podcasts, un mēs runāsim par ikdienas skolas dzīvi un par mobbingu. Oskar, kas tavuprāt ir galvenie iemesli, kāpēc mobbings skolās un tiešsaistē joprojām ir tik aktuāls? Manuprāt, ir bērni, kuriem mājas apstākļi nav vislabākie, tāpēc viņi to visu slikto enerģiju izdevuši uz kādu citu. Tāpēc skolās, piemēram, mūsu skolā, ir daudzi bērni, kuri vienkārši apsmej citus un visu laiku fiziski aizskar. Bet, ja tiem bērniem nav tik slikta, tā kā mājas apstākļi, bet viņi vienkārši apbižo? Tas ir labs jautājums īstenībā. Ir cilvēki, kuri speciāli dara pāri, lai pasmietos pa viņiem. Jā, bet, es tev piekrītu, bet var arī būt dažādi iemesli, ne tikai sliktiem apstākļiem, tikai lai arī nebūtu garlaicīgi skolā, tādus ar variantu esmu dzirdējis. Kā tavuprāt jaunieši var zināt, ka viņi tiek bulijoti, un ko darīt tādās situācijās? Viņi var zināt ar to, kad cilvēks nelabvēlīgi aizskar viņus, gan fiziski, gan mentāli. Un viens, ko viņi var darīt, tas ir iet pie skolas pedagogiem. Mums personīgi skolā ir specifiski cilvēki, kas nodarbojas ar Kivas programmu. Tas ir, lai apturētu skolā bulingu. Jā, vai tev ir kādreiz bijis tā, ka tev vajadzētu aiziet pie kāda pedagoga vai arī pie skolas psihologa, lai izrunātos? Man personīgi nav bijuši tādi brīži, bet kā mūsdienās sociālajie tīkli varētu pastiprināt mobbinga ietekmi ikdienas dzīvē? Ir cilvēki, kuri speciāli liek apkaunojošas bildes par citiem cilvēkiem, lai speciāli pa viņiem pasmietos. Skolā tas ļoti izplašās, jo katrs cilvēks atradīs, par ko pasmieties tajā bildē, kas ir apkaunojoša. Jā, tā varētu būt. Kādi varētu būt galvenie sociālie tīkli, kurā it īpaši cilvēks sēž un mobbings tur visbiežāk notiek? Manuprāt, ir Snapchat, jo tur bildes ļoti viegli izplatās. Aizsūtīs vienam draugam, tu viņam uzticies, tu saki nesūti, bet tas draugs paņem un aizsūta, un tad pēkšņi visai skolai ir tas. Un ir atkal tāda lieta kā TikToks. Tu ieliec kaut kādu, paņemsim, apkaunojošu video, to, ko tu negribēji īsti publicēt. Daudzreiz tu pats esi iemesls, kāpēc tas viss izplašās. Tu viņu negribēji publicēt, un ierauga viens cilvēks, un tad visa klase zina, tad visa skola zina, un tad visi ņirgājās par tevi. Tavuprāt, runājot par sociālajiem tīkliem, vai arī iespēja ir, ja tu kaut ko sliktu ieliec sociālajos tīklos, vai arī tas tev nākotni varētu ietekmēt, nevis tikai tavu skolas dzīvi? Vispār, jā. Man personīgi ģimenē ir bijis tā, kad lielākā māsa ir publicējusi bildi, kur viņa dara kaut ko nelegālu. Un beigās viņa mēģināja iestāties darbā, kur nekādas kriminālais nekas nebija atļauts, un viņi gāja cauri sociāliem un redzēja to visu. Un līdz ar to viņi iekšā darbā netika. Bet vai tas tavuprāt ir tikai darbam attiecīgi, vai arī tu kādā skolā varētu netikt tā? Kaut vai, ja tu, piemēram, būtu izcila mācībās dabūjis visu? Es domāju, vispār jā. Jo, ja jau tu to vienreiz esi izdarījis, kurš saka, ka to reiz tev nevarētu izdarīt? Nu jā. Kā vecāki un skolotāji var efektīvāk iesaistīties, lai novērstu mobbingu? Manuprāt, vecāki varētu vairāk iesaistīties bērnu skolas dzīvē, bet skolotāji īsti nevar palīdzēt, ja bērns pats neprasa palīdzību. Varbūt atsevišķi skatoties, skolotājs varētu kādreiz pajautāt, kāda vieta, bet bērnam pašam jāsaņemās un jāaiziet pie skolotāja vai vecāka priekš palīdzības. Pēc taviem vārdiem saprotot, ja skolotājs no malas redzētu, kad kādu apceļ, viņš neiesaistītos?
Nu, protams, ja ieraudzītu, bet es domāju, varbūt, ja tas mobbings nav tik atklāts, ja tas ir vienmēr sociālos tīklos vai arī pa starpbrīžiem vai stundās, kad skolotājs, bet varbūt tam bērnam ir bail to atklāt, jo varbūt viņu vēl turpinās vēl vairāk apbižot, tāpēc viņš neko nepasaka skolotājai. Piekrītu, jā. Kādus piemērus tu zini, kas varētu palīdzēt apstādināt mobbingu? Manuprāt, varbūt vērsties pie vecākiem, jo nevienmēr mobbings pats risināsies, bet ja tiešām aiziet tik tālu, ka tu negribi uz skolu iet, tad visticamāk vērsties gan pie vecākiem, gan pie skolotājiem vai pat pie skolas direktors. Kā tavuprāt izveidot vidi, kurā jaunieši justos droši? Manuprāt, varētu veidot, piemēram, šādas pašpārvaldes pulciņus, kur bērniem vajag saliedēties, sadarboties, lai būtu kaut kāds sasniegums. Paņemsim piemēru pašpārvaldē, mums visiem vajag sadarboties, lai realizētu projektu. Kādus projektus tu zini, ko tu varbūt visa pašpārvalde realizējusi vai īstenojusi? Mums ir jau šis projekts iet 3. gadu, tas ir kontakts. Mums visiem gluži nē, mēs izvirzām 3 cilvēkus, kas brauc uz citām vietām, uz citām skolām un raksta projektus. Viņiem visiem tur vajag sadomāt visu plānu, visu budžetu, tā lai viss sajiet kopā. Un beigās mums realizējās, mēs no tā projekta atjaunojām mūsu pašpārvaldes māju. Mums ar to projektu tagad saistās šis podcasts. Un mums arī daudz materiāli ir pašai pašpārvaldē. Vai tev ir kādreiz gadījies pašam būt tajā kontaktā un aizbraucis rakstīt to projektu? Man personīgi nav bijis tāda pieredze, jo es tik ilgi pašpārvaldē neeju, lai to realizētu. Jā, es arī ne. Vai tavuprāt, mūsu skola sniedz gana lielu atbalstu pret mobbingu? Vispār jā, mums skolā, kā jau es pirmī teicu, ir Kivas programma, kur no skolas ir 3 pedagogi, kuri palīdz ar šito, kuri iesaistās šitajā visā pasākumā. Kā jaunieši var pārvarēt bailes un būt atšķirīgiem un būt pieņemti sabiedrībā? Manuprāt, jaunieši to var izdarīt ar tādu mindsetu, kad nevienmēr visi cilvēki būs vienādi. Protams, mēs visi esam atšķirīgi, arī bioloģiski mēs esam visi atšķirīgi, katram ir savs DNS. Vienkārši pieņemt to faktu, ka nevienmēr visi būs vienādi. Vai tu esi kādreiz sastapies skolā redzēt, ka notiek mobbings? Mums skolā īstenībā tas diezgan bieži notiek, bet tas nav tik atklāti. Paņemsim piemēru. Viens bērns no sporta zāles iznes bumbu, un visiem gluži nē, ir parasti specifiski cilvēki, kuriem viņš visu laiku met speciāli apceļ viņus, tā lai viņi justos slikti. Vai tev bijis kāds piemērs? Ir bijis gadījums skolā, kad mums ir piedāvāti bumbieri vai āboli, un viena laba reize notika tā, ka daži jaunieši, kuri sēdēja mūsu atpūtas vietnē, tur, kur ir dīvāni pieejami starpbrīžos, sāka mētāties, un kādam arī trāpīja pa degunu. Jā, tā bija traka diena. Jā. Vai tavuprāt, tie cilvēki, kuri meta to ābolu vai bumbieri, speciāli mērķē par to cilvēku, kurš dabīja pa degunu? Vai tavuprāt, tas varētu atkārtoties? Es domāju, ka viņi speciāli nemērķēja, bet tas ir jau atkārtojies. Tāpēc tas liecina, ka viņi bija speciāli centējušies to vienu cilvēku. Vai tu esi kādu apbižojis vai bulijojis? Ja godīgi, tas ir ļoti appusējs jautājums. Protams, nebūs tā, ka cilvēks kaut ko nepasmiesies vai kaut kas tam līdzīgs, bet tas arī daudz reizes nav domāts tīšām. Tas ir atšķirībā, kā kurš cilvēks to uzskata. Es, piemēram, ilgtermiņā neesmu apsmējis nevienu tādu ar mērķi, bet varbūt kāds to ir uzskatījis par apbižošanu.
Vai tu biji viens tajā brīdī, vai tu biji cilvēku grupā? Es nemācīšu to atbildēt. Kā tavuprāt ir sāpīgāk, kad viens cilvēks smējas par tevi ilgstoši, vai grupa smējās uz tevi mazu brīdi? Varētu būt atšķirība. Tas ir atšķirībā, kā tu skaties uz to. Ja tu esi savā draugu lokā, ko tu satiec katru dienu, tas ir varbūt vienkārši brīža moments, tad tas es neuzskatītu. Bet, ja tas ir cilvēks, piemēram, teiksim, ko tu nesaties tik bieži un vienkārši pa prikolam pa tevi pasmējās ilgtermiņā, nu tad tas ir daudz sāpīgāk nekā, manuprāt, tavs draugu loks tajā momenta brīdī pa tevi pasmējās. Pa tevi cilvēki bieži smējās? Kā tu to uztvērtu? Ja, piemēram, teiksim, kāds ilgtermiņā un vienkārši speciāli, tad nē, bet, ja, piemēram, teiksim, starp draugu loku mēs visi smējamies, jo mēs esam draugi, nevar būt, ka mēs nesmējamies pie viens otru. Vai tu esi kādreiz kādu bulijojis? Diemžēl man ir bijuši tādi varianti, baigi plašies to negribu dalīties, jo es neesmu priecīgs par to, bet viens tāds maziņš stāsts ir bijis ar tām pašām bildēm no sociāliem tīkliem. Es atradu bildi ar vecu TikToka profilu ar klases biedru, un es to parādīju visai klasei, domāju, kas tur ātri pasmiešos, un tad tas video izplatījās pa visu skolu, un tad pēc tam es jūtos diezgan slikti, jo tas cilvēks nebija priecīgs ar mani. Vai tev ir kādreiz bijis tā, ka tu pa cilvēku pasmējies, un tu esi tik tālu to cilvēku novedis, ka viņam reāli slikti paliek, tā kā viņš nejūtās labi nākamajā dienā ies uz skolu? Man personīgi tik traki nav sanācis cilvēku novest, bet, protams, es esmu pa kādu pasmējies, nenoliekšu. Es pats par to neesmu priecīgs. Kas, tavuprāt, ir visstrakākais mobbinga veids, ko cilvēks var piedzīvot? Droši vien atklāta ņirkšana sejā. Tas ir, manuprāt, tikai. Tev ir bijis ar to pieredze? Individuāli nē, bet varbūt draugu lokā vienkārši starp mums. Vai tev tā kādreiz ir bijis? Ir, protams, bijis, ka pa mani smējās, un es, diemžēl, arī smējies par citiem cilvēkiem, jā. Nu jā, mēs esam atbildējuši uz lielākoties jautājumiem, un tagad laikam ir laiks ieaicināt mūsu šodienas viesi. Mēs mūsu studijā ielūdzam skolas pedagogu, kurš ir arī saistīts ar Kivas projektu. Labvakar, skolotāji! Labvakar! Kā jūs sauc? Es esmu skolotāja, Tigna Podniece, un es darbojos Kivas komandā. Jūs varat pastāstīt drusku sīkāk, ar ko jūs tur īsti nodarbojaties? Kivas komandā mēs esam 3 dalībnieki, kas izskata dažādus iesniegumus. Ir katrs skolēns, skolotājs vai tehniskais cilvēks, vai arī vecāki var uzrakstīt iesniegumu Kiva komandai, aprakstot situāciju, kāpēc viņam liekas, kad ir izveidojusies mobbinga vai bulinga situācija attiecībā pret kādu konkrētu bērnu, un tad mēs arī izskatām šos jautājumus, un mēs esam beiguši īpašus kursus, un tad mēs aicinām uz sarunām, un mums ir sava pieeja un metodika, kā mēs tālāk risinām šos jautājumus. Mums arī ir sagatavoti daži jautājumi, kurus mēs vēlētos zināt atbildi. Pirmais jautājums ir, kas jūsuprāt ir galvenie iemesli, kāpēc mobbings skolās un tiešsaistē joprojām ir tik aktuāls? Tur būtu noteikti jāveic pētījums, lai padziļināt varētu saprast tos iemeslus, bet man liekas, ka sava veida nepareiza komunikācija ir bijusi vienmēr, tikai varbūt mēs viņus saucām dažādos laikos, dažādos vārdos, tagad tas ir mobbings. Kāpēc tas tā notiek? Laikam jau kaut kas mūsu audzināšanā vai dzīves uztverē liek mums kādreiz arī darīt šādas sliktas lietas. Un tad kādām varbūt ir jāapstādina, jāsaka stop un jāmēģina parādīt cits ceļš, ka tas nav tas labākais un tas nav tas mērķis, uz ko mēs ejam. Kā jaunieši var zināt, ka viņi tiek bulijoti un ko darīt tādās situācijās?
Nu, tātad, kā jau es teicu, viņiem ir droši jāgriežās pie pieaugušajiem, šajā gadījumā pie Kivas komandas. Jāapraksta šī situācija, un tad arī vispirms tiks viņa vērtēta, vai tā vispār ir bulinga situācija. Varbūt tas ir vienkārši kāds viens vesels gadījums, atsevišķs aizvainojums, īs konflikts vai vēl kaut kas, jo bulings tas ir ilgstoši pret kādu konkrētu vienu personu, citas personas vēršās ar savu pāridarīšanu dažādās formās. Pirmais ir jāsaņem duša un nedrīkst kautrēties par to runāt. Vienalga vai ar ģimenē, vai ar audzinātāju klases, vai varbūt ar klases biedriem, kam uzticamies, lai vispār to sākt atzīt, ka man nepatīk tas, kā pret mani izturās, un es negribu pieļaut, ka tā arī turpināsies, kad es versīšos pie kāda pēc palīdzības. Tas ir tas pirmais, vispirms apzināties, saņemt dušu un rīkoties. Kā jūsuprāt, mūsdienās sociālie tīkli pastiprina mobbinga ietekmi ikdienas dzīvē? Sociālie tīkli, bet tas ir mans personīgs viedoklis. Sociālie tīkli, te varētu mēs runāt par to, par ko mēs runājam, kas ir fake. Man neliekas, ka sociālie tīkli ir patiesi. Patiesais ir tas, ka mēs skatāmies viens otram acīs un runājam un komunicējām. Tādēļ es nevaru apgalvot, ka viņi pastiprinātu vai viņi pavājinātu, jo man liekas, tā ir atsevišķa pasaule, kurā notiek sava dzīve. Bet vai tā ir īstā dzīve un vai tas ir viltus, mobbings, viltus profili vai kas, man ir grūti pateikt. Tas ir tas, cik mēs katrs tajām sociālajiem tīkliem ticam. Es viņiem neticu, es nepievērš tam uzmanību, bet man nav arī bijis tāda pieredze negatīva, lai es teiktu, ka viņi pastiprina vai nepastiprina. Kā jaunieši var pārvarēt bailes būt atšķirīgiem, būt pieņemtiem sabiedrībā? Jā, šis jau ir sarežģīts jautājums, jo visiem gribās būt piederīgiem kaut kam, visiem gribās būt saprastiem un pieņemtiem, un bieži vien mēs arī pieaugušie daudz ko darām tikai tādēļ, kad apkārtne vai apkārtējiem tā ir pieņemams, vai viņiem tā ir licies gadu desmitiem, ka tā ir jādara. Šeit jau ir runa par savām rakstura īpašībām, par savu nostāju, par savu spēju pastāvēt par to, par ko tu esi pārliecināts. Tas atkarīgs arī no tā, vai ir ģimenes atbalsts, vai ir drauga atbalsts. Tas prasa zināmu drosmi. Bet es domāju, ka tas prasa drosmi, un to nevar vienā dienā kā uz burvju mājienu iemācīties. Kādas, jūsuprāt, varētu būt veidi, kā atšķirt dezinformāciju no patiesas informācijas internetā? Jo mēs bieži esam sastapušies ar dezinformāciju, kuru mums šķiet patiesa. Jā, un aizvien vairāk, aizvien biežāk mēs to sastopamies. Tad šeit mums būtu vajadzīga kritiskā domāšana, un tā arī viena no prasmēm, kur ir jāmācās un kuru nevar vienā dienā iegūt. Un šī kritiskā domāšana, mēs varam kritiski domāt un analizēt tikai to, ja mums ir kaut kādas pamatzināšanas. Ja man nav zināšanas par kaut konkrēto lietu, es ticu visam, ko es izlasu vai ko es dzirdu. Bet ja man ir zināšanas vienalga kādā jomā, tad es jau varu sākt analizēt informāciju. Man jau ir kaut kāda informācija, ko es zinu, un es saņemu sociālos tīklos kaut ko, un tad es varu salīdzināt to, ko es zinu un kas tur tiek pausts. Bet ja mēs neko nezinām, neko neesam lasījuši un nav savu viedokli, tad mēs akli ticam to, kas, kā es saku, viena tante teica. Kā tavuprāt izveidot vidi, kur jaunieši jūtās droši? Fiziski drošā vide droši vien skola jau ir, emocionāli droša vide. Kas ir vide? Vide esam mēs paši. Un mēs viņu veidojam. Viņi nevar mākslīgi no ārpuses kāds izveidot. Jūs viņu veidojat, un jums ir jāizveido tā vide, lai jūs ar prieku ejat uz skolu, lai jūs viņā labi jūtaties, lai jums ir prieks satikt tos savus klases biedrus. Es domāju, ka tas ir atkarīgs vairāk no jums pašiem, cik jūs paši esat atvērti, draudzīgi un tā tālāk. Jo neviens skolotājs mēs varam sarakstīt gar plakātus un stāstīt no rīta līdz vakaram, bet vienalga kāds jutīsies apbēdināts un slikti šajā vidē. Tie esat jūs. Jums ir pašiem viss jūsu rokās, lai jūs šo vidi drošo veidotu.
tādu, kādu jūs gribat, kā jūs viņu uzskatāt par drošu. Pieaugušie nodrošinās fiziskās vides pieejamību un drošību, bet emocionālā ir jūsu. Kādus piemērus jūs zinat, kas varētu palīdzēt apstādināt mobbingu? Nu, tā tad, es domāju, ka tā katra individuāla saruna, jo tad ir tā metodika, kad arī uz šo sarunu mēs aicinām Kivu komandā individuāli dažādus puses, uzklausām viedokļus. Nu, tas ir tas, kas skolā. Vai jūs varat vēlreiz atkārtot jautājumu? Kādus piemērus jūs zinat, kas varētu palīdzēt apstādināt mobbingu? Jā, nu, šis Kiva mums 2. gadu ir ienācis skolā. Pirms tam mēs arī, protams, runājām un tā, bet man liekas, ka šīs metodas, ko mēs tagad esam apguvuši, ka viņas labi strādā. Ka tās ir tās individuālās sarunas un viņas ir konfidencionālas un tas viss palīdz un arī var redzēt, ka skolēni uzticās Kivu komandai. Kā vecāki un skolotāji var efektīvi iesaistīties, lai novērstu mobbingu? Nu, to, ko jau es teicu, pirmkārt ir jāiedrošina bērni par to runāt. Gan vecākiem jāiedrošina, gan skolotājiem, gan bērniem pašiem. Un mobbings tā ir problēma, kur ir jārisina un nevajag nodarboties ar apsūdzēšanām vai ar kādiem tādiem apvainojumiem. Mobbings ir problēma. Problēma ir jārisina. Viņa kaut kad vienā dienā sākās un ir jāmēģina saprast un atrast, kā tas sākās, kāpēc. Un visām iesaistītajām pusēm ir jāsaprot, kā tu jūties un kā tu justos cita cilvēka vietā vai viņa kurpēs iekāpis. Un ir jāsaprot tās emocijas, kādas šis mobbinga gadījums konkrētais ir aizsījis, pozitīvs vai negatīvs. Kāda ir bijusi sliktākais mobbinga piemērs, ar ko jūs esat sastapusies? Nu, sliktākais piemērs? Nu, laikam tas bija tomēr tāds, kā lai saka, ilgstoši klases biedru vairāku vēršanās pret konkrēti vienu citu klases biedru, gan verbāli aizskarot, gan fiziski, gan viņa mantas. Nu, tātad katru dienu šis bērns baidījās, ja nav pieaugušā klāt, tad nonākt, palikt ar šiem klases biedriem bez pieaugušā, jo nekad nevarēja zināt, kā vērsīsies pret viņu un kas būs atkal jauns izdomāts, kā viņam, varbūt, ka dažreiz pat tie pāridarītāji neapdomājas, ka šie vārdi un šīs darbības jau ir pāri tai robežai, kur beidzās draudzība un joks, un kur sākās aizskaršana, un par to kādam ļoti sāp sirds un ir vakarā jāraud. Man liekas, ka man visvairāk nepatīk tas, ka to dara apzināti un ilgstoši. Tas var būt 1 reizi, 2 reizi, 3 reizes, mēs par to varam runāt un darboties, bet ja bērns apgalvo, ka tas ir 1 gadu un 2, tad tas jau, man liekas, ka tas ir ļoti, ļoti smagi. Tad, kad jūs gājāt skolā, vai jums bija varbūt līdzīgi mobbinga gadījumi? Mēs nerunājām, kā jūs teicu, mēs nepazinām šo vārdu mobbings. Manuprāt, bet noteikti varam nerunāt par to, kas bija sociālajā vidē, jo tad tādas vienkārši nebija. Tātad šī pārdarīšanas sadaļa mums vispār par to nebija aktuāla. Un man liekas, ka mēs tomēr vairāk kontaktējāmies viens ar otru, un mana klase bija īpaši draudzīga, un tā ir vēl līdz šai dienai. Un es īsti tādus pārdarīšanas gadījumus ilgstošus un tendētus tikai uz vienu konkrētu vai uz vairākiem bērniem es neatceros, ka mēs būtu tā. Laikam jau mums bija citas palaidnības, ko darīt un citas lietas, ar ko nodarboties. Jūs kā pedagogs, jūsu klases vienmēr ir bijušas draudzīgas vai jums ir bijis nesaskaņas? Ļoti dažādi, kā pa kalniem, tā pa lejām. Protams, ka ir bijis ļoti atšķirīgas klases, kuras dalās mazās kompānijās, interešu grupiņās, un intereses nesaskan, un uzskati arī ne,
Un tāpēc jau ir tas pedagogs un pieaugušais, lai spētu viņus saliedēt, un ja arī viņi nekļūst par sirdsdraugiem, tad vismaz iet vienā virzienā. Visas šīs mazās grupiņas, kā klases kolektīvs, spēja vienoties par kaut kādu zelta vidusceļu, nevelk katrs uz savu pusi, bet vismaz tā klase dodās vienā virzienā un visi sadarbojas. Ja jūs būtu, piemēram, teiksim, valsts būtu ātrāk sākusi rīkoties pret mobbingu, vai jūsuprāt līdz šim brīdim būtu jau vismaz 98% ar mobbingu tā kā pazudis? Skolas vidē, mēs jau gan mobbingu runājām aizvien vairāk ne tikai skolas vidē, bet arī pieaugušo darba kolektīvu vidē. Vai tas būtu pazudis? Man ir grūti teikt. 98%, manuprāt, pirmkārt, tas ir ļoti augsts uzstādījums, ko jūs tagad gribētu panākt pirms dažiem gadiem kaut ko uzsākot vairāk. Mēs nevaram teikt, ka neviens nekad neko nav darījis, un skolas būtu atbalstījuši pāri darīšanas. Skolas vienmēr ir rūpējušās un vēlējušās, lai šis nenotiktu. Ziniet, dzīve iet un plūst un mainās, un es laikam neesmu tik liela optimiste un diezgan reāli skatos uz skolas dzīvi, un 98% es neuzliktu, un noteikti ne. Jo skolas atšķirās, jums jāsaprot, ka mēs esam ļoti maza skoliņa, bet ja mums būtu 1000 skolēni, tad šis mobbings mums izpaustos noteikti savādāk, un vai viņš būtu vieglāk kontrolējams, es par to šaubos. Šī būtu tā problēma, ka viņš būtu slēptais. Tāpēc es tos 98 nedomāju, ka tas ir iespējams sasniegt. Vai jūsuprāt, mājas apstākļi ir saistīti ar mobbingu? Gan jā, gan nē. Protams, daudz ko ietekmē tas, kā mēs esam audzināti, kādas ir tradīcijas ģimenē un tas, ko mēs uzskatām, ko mēs atnākam uz skolu vai bērnu dārzu ar to domu, kas ir vajag forši un ļoti labi. Bet tas nenozīmē, ka kāda no mamām vai tētis mājās saka, dari otram pāri, ej rītā un viņu aizvaino, tur atņem kaut ko vai vēl. Tas nekad tā nav. Es neticu, ka kādā ģimenē šādi vakariņu saruna notiktu un bērns otrā dienā iet tādēļ, ka mamma teica, ka tā tu vari darīt vai tā ir jādara. Visas mammas saka, tā nedara, esi paklausīgs, mācies un tā tālāk. Bet tomēr pa vidu tas mūsu mazais vēlniņš, kas mūsu iekšā sēž, tomēr mūs arī kādreiz nāk uz āru un paķircina. Tāpēc nevar tikai teikt, ka būtu vainīga ģimene vai ģimene nebūtu vainīga. Tātad mēs kā skolotāji un Kivu komanda esam darbojušies šajā jomā, konkrēti bullyinga, mobbinga analizēšanā un apkarošanā mūsu skolā. Vai arī jūs tas satrauc? Vai jūs kā pašpārvalde esat veikuši kādas darbības šī jautājuma izpētē? Mēs esam uztaisījuši aptauju, kas paskaidro skolēnu viedokli par to, kā viņus, teiksim tā, bulijo, kā viņus apceļ, kas viņiem palīdz mācībās, kas viņiem patīk skolas vidē. Vai šajā aptaujā parādās arī kāda informācija, kas būtu noderīgas mums skolotājiem, kas būtu jāņem vērā? Jā, daži jautājumi no tiem bija, kāda veida palīdzība tev šobrīd būtu visvairāk noderīga. Visvairāk jaunieši atbildēja uz vairāk laika ar draugiem. To es saprotu, jo varbūt kādam cilvēkiem vairāk stresaina dzīve nekā pārējiem, un varbūt draugi palīdz nomierināties. Bet labā ziņa ir tāda, ka otra lielākā atbilde ir, nav nekāds atbalsts vajadzīgs priekš. Tātad jūtās gana labi. Jā. Nav apdraudēti. Tad vēl viens jautājums bija, vai viņi ir saskārušies ar bullyingu skolā pēdējo 12 mēnešu laikā. Ir divas atbildes, kuriem ir vienlīdzīgi procenti. Ir respondenti norāda, ka ir redzējuši, ka citam dara pāri, un norāda, ka viņam ir darīts pāri. Tātad apmēram 70% no skolas ir gan redzējuši, gan kādam darījuši pāri. Vai jūs ticat un
domājat, ka var sasniegt 98% vai 100% drošu vidi? Ar mūsdienu saiknēm neizskatās īsti. Personīgs viedoklis tas, ka mūsu skolā gluži 100% nevar to apstādināt. Protams, būs vienmēr tas viens cilvēks, kurš gribēs pasmieties par kādu citu. Bet jūs arī piekritīsiet, ka tas arī mani satrauc šajā aptaujā tas, ka tik ļoti daudzi ir redzējuši un neko nav darījuši, lai to novērstu. Jo šajā mācību gadā pašlaik jau ir decembris, un Kivu komanda nav saņēmusi nevienu iesniegumu. Te nākot no personīgās pieredzes, daudzi bērni negrib ar to dalīties, jo, ja tu, paņemsim piemēru, ir bijis tāds variants, tu pastāsti kādam pedagogam, ka tevi, piemēram, apceļ, un tas cilvēks tevi vēl vairāk apceļ par to, ka tu pasūdzējies, nekā tu paklusēji. Tāpēc daudzi te arī aptaujā ir ielikuši, kad viņi grib vairāk laika ar draugiem, un viņiem nav vajadzības nekādas palīdzības, jo viņiem ir bailes izpaust savas domas. Un vienmēr ir tādi cilvēki, kuri noklausās, bet nenoklausās līdz galam, un tādi baumas veidojās. Gan sociālā vidē, gan saskarsmē. Jā. Nu jā, tātad tas arī ir viens no jautājumiem, pie kā jums pašiem ir arī jāpiestrādā, kā saņemt to drosmi un tomēr atrast īstos pieaugušos, ar ko runāt un kam uzticēties. Jo es domāju, ka vienmēr jau pieaugušais nevar izstāvēt blakus visās situācijās, visās draugu vai klases biedru kompānijās, kur mēs nonākam ikdienas dzīvē. Kā jūsuprāt būtu labāk rīkoties, ja skolēns iesniedz iesniegumu Kivai, bet kā būtu vislabākais veids, kā paturēt to iesniegumu anonīmu, lai to bērnu neapceļ vēl vairāk? Nu, diemžēl anonīmi mēs nevaram izskatīt jautājumu, jo Kiva runā gan ar to bērnu, kuram ir darīts pāri, gan arī ar tiem, kuri dara pāri, kā arī ar tām personām vai tiem bērniem, kuri varētu izveidoties par draugiem vai par kādu aizstāvjiem, ar ko ir laba saskarsme tam bērnam, kuram dara pāri. Es nedomāju, ka šis būtu jāatstāja anonīms. Manuprāt, ir jārunā par konkrētiem bērniem, ar konkrētām situācijām, jo tas ir liels kauns, kad notiek šādi gadījumi tam, kurš dara pāri, nevis kauns tam, kuram dara pāri. Tāpēc ir jārunā un es personīgi uzskatu, ka tas tikai normāli, ka tas nav anonīmi. Jo anonīmi tas nozīmē, ka vainīgi ir visi pret visiem un nevienam nav atbildība. Bet šis ir tas mirklis, kad ir jāuzņemās katram sava atbildība par to, ko tu esi teicis, darījis un tā tālāk. Nu, tad arī par to ir jārunā, kad pastiprinājis, jo viens no Kivas jautājumiem tiekās ar šiem bērniem uz pārunām, pēc 2 nedēļām atkal tiekās un pēc 2 nedēļām atkal tiekās uz atkārtotajām pārunām, un katrā no šīm atkārtotajām pārunām vienmēr ir jautājums, vai pret tevi pāri darīšana ir pastiprinājusies, vai ir labāk, un tev liek mieru, un tev ir vairāk draugi izveidojušies, vai tev tie klases biedri pajautā, kā tu šodien jūties, jo šis ir viens no jautājumiem, ko vienmēr jautā, kā tev liekas, vai pret tevi nevēršās pēc šīm sarunām tie, ar kuriem mēs esam runājuši, kā ar pāridarītājiem. Jums bieži ir bijis, kad, paņemsim piemēru, bērns pasūdzās jums, kad viņam dara pāri, un tas pāri darītājs pastiprina to visu un uztais trakāk? Nē, līdz šim vēl šo 2 gadu laikā, principā pagājušā mācību gadu laikā, vienmēr viss beidzās pozitīvi un pāri darīšana bija mazāka, saruka. Nepieauga pāri darīšana. Nekādas atriebības par to nebija, ka kāds bija pasūdzējies. Vai iesaistot šo Kivas projektu mums skolā, mobbings vai bulings ir samazinājies? Jūsuprāt? Es domāju, ka pirmkārt mēs par to esam sākuši runāt. Mēs steidzīgajā ikdienā esam atraduši laiku uzklausīt šos bērnus. Un tās lietas, kas mums pagājušo gadu bija, viss tika atrisinātas un norima pārdarīšana. Jā.
Es par šo pozitīvu domāju. Tāpēc ir ļoti svarīgi zināt, kur kas un pret ko notiek, pret kuru bērnu. Ja par to nerunā, tad anketās varam rakstīt, ko gribam. Skaitļi tur būs tādi, kādi viņi tur būs, bet pieaugušajiem jau nav nekādu instrumentu rokā, kā jums palīdzēt. Ja jūs tikai vienaldzīgi stāvat blakus, anketā mākat ierakstīt skaitļus un varbūt pasūdzēties vecākiem mājās. Par to ir jārunā tepat un tūlīt un drosmīgi un skolā, jo tā ir skolas problēma. Ja tā būs uz ielas vai ģimenē, tad citas institūcijas runās. Vai jums ir nākušas atsauksmes no vecākiem, kad viņa bērnu skolā apbižo vai apceļ? Jā, mums viens iesniegums bija no mammas par meiteni, jā, kurai darīja regulāri pāri un bija problēmas. Un arī šis jautājums tika izskatīts un joprojām gan pāri darītāji, gan cietušie mācās mūsu skolā un nekas tāds neturpinās vairāk. Arī tur mammai bija gana liela drosme to visu nokārtot un lai mēs varam rīkoties. Jā, tie arī būs visi mūsu jautājumi. Paldies par jūsu atbildēm, paldies, ka ieradāties. Un paldies jums, ka jums ir interese runāt par šādiem smagām tēmām, ne tikai par izklaidi. Jā, tas arī laikam noslēgs mūsu podkasta 2. epizodi. Paldies, ka klausījāties un turpināt sekot līdzi. Paldies!